Kas liek vēl un vēlreiz soli spert? Kas liek grūtības kā kausu tukšu dzert? Mežu ieraudzītais kokiem, ik rītu celties, skriet loku lokiem. Katrā takā redzēt pavedienu, kas cauraužu mani, cauraužu katru manu dienu. Tas mērķis mans, kas mani nes, un mērķi mēs vien tuvāk, tuvāk es. Es reizēm redzu sevi klūpam, krītam, raudam, bet tā pa pilienam, pa smilšu graudam, savācos. Es visu sevi ņemu dūrē. Mans mērķis mani pretīm kaut kam lielam stūrē. Kā vējš es skrienu, kā ūdens smeļos, un vienā brīdī pati pāri sev es ceļos.